Pieturzīmes – cilvēkos, grāmatās un valodā. Pieturzīmes Latvijā. Kādas ir tavas Latvijas pieturzīmes? Meklēsim tās kopā podkāstā Latvijas pieturzīmes. Runāsim, diskutēsim, dalīsimies un domāsim latviski par latvisko. Labdien! Turpinām sarunas par un ap latviešu valodu un latvisko. Ar iedvesmojošiem un zinošiem viesiem. Mans vārds ir Aiga Veckalne, un šodien mans sarunbiedrs ir Edvards Kuks, dzejnieks, atzejotājs, literatūras un mūzikas kritiķis. Edvards ir iekļauts dzejnieka Arta Ostupa sastādītajā jauno dzejnieka antoloģijā, kā pārvarēt Nijas Gauskausā. Viņš regulāri publicējas vietnēs Satori, Punktum magazīn, Delfi LV, kā arī Domazīmē un Satori grāmatžurnālos. Atzejojas Frančeskas Bīrdas, Kave Hagbara, Tiānas Klārks un citu autoru tekstus. Šobrīd studē antropoloģiju un ivritu. Jau divus gadus Edvards ir viesojies manā latviešu lietas ievirzē 2x2 nometnē, aizraujot dalībnieks ar interesantiem stāstiem par dzeju, praktiskām atdzejošanas nodarbībām un savu gaišo un patīkamo personību. Sveiks, Edvards! Čau! Esmu pamanījusi, ka tu esi mūsdienās tik ļoti populārās Facebook grupas Kalambūris uzlicošā zvaigzne. Nocitēšu nesen lasīto. Kā sauc papagaili, kas ligzdas zog no paipalām? Paipala pagaļa papagailis. Šādu papagaļu tēviņš ir paipala pagaļa papagaļpaps un tā tālāk. Ko tev nozīmē valoda un vārdi iespēja strādāt ar tiem? Man valoda ir, sāksim to, man vienkārši ir interesanti un jautri, bet kaut kā sevišķi arī studējot ārzemēs, aizvien vairāk, ka tā sajūta, ka valoda man ir būtiska daļa no tā, kas es esmu, manas kaut kādas identitātes. Ne tikai tik tālu, ka latviešu valoda ir daļa no mās latviskās identitātes, bet vispār tās valodas, kuras es protu vai neprotu, mani saista kaut kādam kaut arī laikmetam, piemēram, es brīvi runāju latvisku un angliski un tagad mācos arī ivritu, bet es krievu valodu neprotu un man daudz vienauči neprotu, ne jau ar kaut kādu atgrūšanu, bet vienkārši, man vecāku paudzē, tas ir visam normāli to prast, un man ir normāli to kaut kā neprast. Tā kā, jebkādas darīšanās ar valodā, man kaut kā to visu, tas iet cauri pilnībā visā kaut kādā ziņā. Un tava latviešu valoda ir ļoti skaista, ar tevi vienmēr ļoti patīkami runā tieši tādēļ, ka tu tik skaisti runā latviešu valodā. Bet tu pie tā kaut kā īpaši piedomā? Ko tu dari, lai savu valodu, varbūt ne tikai latviešu, vai jebkuru valodu, ko tu proti, lai to izkoptu? Es domāju, ka man un arī tagad mums visiem ir tāda priekšrocība, ka liela daļa sarunu vai saziņas ir tekstā. Attiecīgi, es varu rediģēt to, ko es saku, un rediģēt to, ko es domāju. Tagad runājot, es noteikti runāju, es negribu teikt neveiklāk, bet citādi nekā es rakstītu, un rakstot es pat varu, teiksim, ja ir teikums ar kaut kādiem diviem palīgteikumiem, kā izkārtot lietas tā, lai nav kaut kāds komatu muģeklis. Un tādas lietas, tas kaut kādā ziņā, tas saziņas dizains vai kaut kas tāds. Un tas nāk, es nezinu, no kā, no prakses kaut kādā ziņā, jo tomēr pusaudzībā vēl daļa tās sarunas, kas ir Skype'ā un kas ir kaut kādās tādās vidēs, notiek rakstiski. Un arī uz to ar laiku ir acis. Es domāju, tas tāds nāk lasot, ir cilvēki, kas visu mūžu, viņi jau raksta kaut kādā Skype'ā un nekad par to nedomā. Es nezinu, man vienkārši patīk. Arī kaut kādā ziņā tā ir tāda spēka pozīcija, zin kā, ja tu vari labi, precīzi kaut ko pateikt, kaut ko smieklīgi pateikt, tad ir tas ir. Tā ir kaut kāda spēka pozīcija arī. Jā, un jo īpaši tādās grupās kā Kalambūris, vai ne, kur arī var pievērst citu uzmanību. Jā, tas ir sevišķi labi. Vai tu atceries savu pirmo dejoli vai savu pirmo uzrakstīto tekstu, kas vairāk par ikdienas sarunām? Pirmos dejojus es rakstīju, man liekas, 8. vai 9. klasē. Viņi, protams, tas nav nekas labs, kas tur bija, bet tur tās arī, tad, kad cilvēks sāk rakstīt dejojus, man liekas, ļoti daudziem tas stāsts ir tāds, ka tu esi kaut ko salasījies, un tev ir iespējas par to, kas ir, teiksim, īsts dejojus, un to kaut kādā veidā imitē. Tu centies uzrakstīt. Un cilvēks cenšu uzrakstīt kaut ko, kas atgādinās īstu dzejoli, un tad es arī, tur man bija arī tieši ļoti uzsvērts kāds vārdu spēles, tieši tā sajūta, ka, lai tas būtu māksliniecisks teksts, tad viņam jāpaspēlē valoda kaut kādā veidā, kas ir uzsvērti
nu, uzsver to, ka es zinu, ko es daru ar valodu. Tā kā es domāju, ka pēc pirmajos ievaļos arī parādījās noteikti tāds apzināts rotais ar valodu. Bet vēl pirms tam es domāju, ka bija, ka gan jau vienmēr kaut kādi mazie pieraksti. Vai tu atceries, vai tas bija tāds kāds apzināts ierosmes avots, kas tev lika rakstīt, nezinu, kāds autors vai skolotājs vai kāds dzīves notikums? Nu, es domāju, ka šis stāsts, es parasti stāstu tā, ka man patika meitene, kurai patika literatūra, un tad es izdomāju, ka man arī patiks literatūra, un tad es izdomāju, ka es arī tā varētu rakstīt, un ļoti smagi atstos to, kas tā nemāk. Bet tas tik iespējams, ka tā nav gluži tīra patiesība, vienkārši mēs visi izveidojam kaut kādus sev stāstus, lai mums būtu vieglāk. Teiksim, šādā situācijā, lai es varētu atbildēt šo jautājumu, es esmu sev iestāstījis, ka tā notika. Varbūt viss sarežģītāk. Tas ir tas labs stāsts. Un patiešām arī tā arī kaut kādā ziņā bija, bet es nevaru galvot, ka tad, ja man nepatika šī meitene, es nesāku rakstīt. Pirmajā, tā kā es sāku rakstīt 8.-9. klasē, tas, ko mēs tobrīd skolā mācījāmies, man liekas, tur gāja vaļā vācietis, Māris Zaļģis, kaut kas, bet man ļoti patika Melgals. Tāpēc, ka tur bija arī iekšā visādas rotaļas, un tā valoda bija ļoti brīva un ritmiska, un skaidrs, ka salīdzinot ar, teiksim, Amanda Aizpuriet vai Klāve Elsbērku, ka tie dzējoļi ir vienkāršāki, viņos nav tik uzskatām daudz literāru sabalīvētu visādu lietu, bet tobrīd man bija ļoti forši ar to ņemties, un es arī dažs no viņiem vēl viens zinu no galvas, tāpēc, ka tie ir tādi, kur vienkārši paliek galvā, un man arī pašam vēl ar vienu ir ļoti svarīga tā valodas ritmika, arī rakstot verlibrā ir ļoti svarīga valodas ritmika. Vai vari minēt kādu no dzejniekiem, kas tev joprojām ir īpaši tuvi latviešu literatūrā? Man liekas, ka no tiem, kas ir tagad, kas raksta, man liekas, ka Arvis Viguls ir katrā grāmatā ļoti tehniski noslīpēts un tieši formāli daudzveidīgs. Tas ir tāds meistarības augstais punkts, ir noteikti tas, ko Arvis dara. Vēl man liekas, ka Anna Sauziņas, Annas Kurgovas ir viena no tādām pēdējās 10 gadus spožākajām grāmatām, tāpēc, ka tur ir ļoti gan daudz meistarības, bet arī kaut kāds tāds cilvēcisks siltums, ko ir grūti noķert. Patiesībā jau man daudz autori ir nozīmīgi. No tādiem angliski rakstošajiem es pēdējā laikā cenšos lasīt Donaldu Justice, kas ir pagājušā gadsimta otrās puses autors. Tā kā es domāju, ka ir drīzāk ir otrā, zin kā, jaunībā, es esmu pie tāds, ka es esmu bijis kaut kā bravūrīgs, ka ir ļoti viegli sākumā noliekt, kaut man pateikt, ka tas autors raksta tikai pantiņus, vai tas ir tikai tas, un ar laiku to es vien vairāk atpazīsti, cik daudz dažādos veidos var rakstīt labi un interesanti. Tā kā es domāju, ka ir otrādi. Nu, ka mēs sākam ar autoriem, kas mums ir tikai masas autoru lūdzu, kas ir aktuāls, un tad papilšanās. Kā vispār ir ar dzejas lasīšanu mūsdienās? Cilvēki lasa dzeju? Es domāju, ka cilvēki lasa dzeju, es domāju, ka bet es nezinu, vai cilvēki lasa vienmēr laikmetīgo dzeju. Un tur ir divas lietas. Viens, ka mums ir tagad ir tik daudz dažādu lietu, ko darīt, ka, teiksim, ja kādreiz literatūra būtu bijis galvenais arī izklaides veids, tagad ir daudz citu izklaides veidu, un arī, teiksim, tajā vienmēr saka, ka padomju laikos dzēļ bija kaut politiska aktualitāte, kur tagad ir zudus, ir tās visas lietas, bet arī otrs puses dzēļ varbūt nekad nav bijis tāds masu produkts tajā augstās dzējas izpratnē, nu ne augstās, bet tādas intelektuāli piesātinātās tāda veida dzējas. Es nezinu, vai masas vienmēr ir lasījušas ļoti daudz dzējas. Tā ir tāda sajūta, ka katrus kaut kādus 20 gadus ir kaut kādi daži dzejnieki, kas ir plaši pazīstami, un tad pārējā mēs rakstam vairāk kaut kādam savam iekšējam lokam. Es arī nav plāns, teiksim, sasniegt visus. Tas būtu diezgan muļķīgi, manuprāt, censties apzināt visu sasniegt. Tu arī atzejo, un tu raksti arī savu oriģinālu dzeju. Cik procentuāli laika tu velti atdzīvošanai un savas dzējas rakstīšanai?
Es domāju, ka es drīzāk vairāk laika veltu savas esejas rakstīšanai, jo tur ir ļoti daudz mēģināšanas un ir ieraksti, kas nekad nekļūst par pabeigtiem dzejoļiem. Tomēr ar atzēju ir, nu, sāksim ar to, ka ir jābūt vispirms kaut kādai skaidrībai par to, kur tas nonāks. Reizēm es, protams, atdzīvoju tāpat vien, bet tas ir kaut kā mērķtiecīgāk, un arī tāpēc, ka tas teksts jau ir pabeigts, kaut kādā ziņā tas ir vienkārši tehnisks darbs reizēm. Es pieņemu, ka cilvēkiem, kas tulko vai atdzējo profesionāli, kas ar to patiešām nodarbojas, ka viņiem arī var būt tā, ka, teiksim, savu dzējoli uzrakstīt, tas var būt liels mokas, un tad ar citu cilvēku tekstiem tev ir kaut kas, kur paslēpties, kur patvērties. Jā, es domāju, tas nav tikai atdzējotājiem, man ir līdzīga sajūta. Man ļoti patīk tulkot, bet man liels grūtības sagādā radīt tekstu pašai. Man patīk, ka kāds cits jau to tekstu ir izveidojis, un es to tekstu pārnesu latviešu valodā. Bet ja man kaut kas jārada, man ir grūti. Man pie tā, ka es to esmu darījis pagaidām diezgan maz, es tomēr esmu tā visa ceļa sākumā. Man tagad bija situācija, kad man bija jādzējo tekstu. Respektīvi bērni dzējojas garajai pupai, man palūdz Ines Zander. Un es skatījos... Un es domāju, vai es tiešām esmu atzējojis viņus, jo man tas prasīja ne ļoti daudz laika, un tad es sāku uztraukties, varbūt es kaut ko esmu palaidis garām, vai es esmu tīsti paviršs, bet vienā brīdī jau to nevar zināt. Bet ar savu tekstu šie jautājumi var turpināties mūžīgi. Ar citu cilvēku tekstu kaut kādā ziņā tu vienkārši to izdari. Jā, tas pabeigtības sajūta ir ātrāk. Kur var atrast tavus atzējojumus? Cik sabati jau ir iznākuši un publicēti daži no tiem, vai ne? Jā. Tātad šovasar, pagājušu vasar, Satori novetnē mēs atzējojām, mēs strādājam katrs pie saviem darbiem, bet kopīgi arī atzējojām Bilītis dziesmas, kas bija tāds, mēs Pierre Louis, tas franču dzejnieka fikcija par seno Grieķiju, it kā to būtu rakstījusi sengrieķu dzejniece. Tad mēs caur angļu valodu no franču valodas atdzīvojām, vai tie, kas prata franču valodu no orģināla, tad tur ir mans mazs atdzīvojums Satori grāmu žurnālā Paģiris. Šajā grāmu žurnālā arī ir viens mans orģināla dzīvojums, veltījums ķirķim. Lielākā daļa man atdzīvojumu ir punktu magazīnu mājaslapā atdzējas sērijā, nav kur ierasties laikmetīgā amerikāņu dzēja, pie kuras es nokļuvu tā, nu, par to es arī varu vēl pastāstīt. Var sakot, bija tā, ka es, kad sāku studēt Londonā pirmajā kursā, es gāju pa lietot grāmatu veikaliem, un es atradu tādu Eduardo Corralu debijas krājumu, Lēns zibens, Slow Lightning, un man viņš vienkārši aizrāva, tas man likās, tas man tobrīd bija rakstības veids, kur es nebija iepriekš sastaps vai nebija iedziļinājies. Un es viņu uzrakstīju ēpastu, paprasīju, vai es drīkst viņus atdzīvot, viņš teica, jā, protams, un kaut kā mēs turpinājām runāt, un viņš man ieteica citus autors, kurus būtu interesanti atdzīvot vai apskatīt, un tad es kaut kādā veidā tā ir tāda mana mazā izlase, kuru es varu nodot tālāk un nodot arī latvijas klasošiem lasītājiem, lūk, šāda ir laikmetīgā dzēja citur pasaulē, šajā gadījumā Amerikā, kas ir tik plaša un daudzveidīga vieta, un arī tie autori ir dažādi, tā kā man ir bijis liels gods, ka viņi visi arī ir bijuši ļoti atsaucīgi. Un tā, kaut kādās viņi arī man tāda dzējas skola lasīt šos autors, iedziļināties tur, cīnīties ar viņiem. Bija cerība izdot to sēriju pēc tam grāmatā, bet ņemot vērā tagad pasaules situāciju ar Covid, ne tikai to grāmatniecības kaut kādu gaidamo krīzi, bet arī to, cik sarežģīti varētu būt visu kaut ko sarunāt tiesības un tā. Tas iespējams nenotiks, bet vismaz tā sērija ir internetā. Un patiesībā tāds arī bija mērķis sākumā. Es sāku ar to sēriju internetā, lai jāgadījumā nesanā grāmata, tad cilvēki viņu tik un tā var lasīt. Jā, brīnišķīgi, ka tas ir pieejams. Parunājam par atzējošanu tiem, kuri varbūt nezina, kas tas ir un kas tas tāds pa procesu. Kādam jābūt atzējotājam, kādām prasmēm atzējotājam? Vai tikai dzejnieks var atzējot, vai jebkurš, kurš zina valodu attiecīgo? Es domāju, ka, nu, sāksim ar to, ka atzēja ir, vienkārši latviski mums ir vārds dzējas tulkošanai, tas nav, tas nevienmēr nozīmē kaut kādu atšķirīgu procesu no tulkošanas, manuprāt. Manuprāt, dzējniekam vai dzējniecei ir vieglāk nekā cilvēkam no malas saprastos atzējas smalkums,
jo ir jāsaprot, teiksim, ja visvieglāk ir pastāstīt tā, ja dzelzs ir stingrā formā, tad ir jāpārzina šo formu gan oriģināla valodā, gan savā valodā, un kā, nu, kaut kādas skaņas jāsaprot, kā salikt. Sintaksi ir ļoti svarīga atzējā, manuprāt. Tas ir tas, kas atšķir, manuprāt, teiksim, no angļu valodas patiešo pārnestu tekstu, no teksta, kas normāli ieguļas latviešu valodā. Un, attiecīgi, visu šī dzejas tradīcijas pārzināšana tīri kaut kādu praktisku iemeslu dēļ, jo dzejnieki daudz lasa un dzejnieki daudz ņemas ar dzeju, varētu nākt vieglāk. Bet ir pavisam iespējams, ka kāds nu, profesionāls tulkotājs taču arī daudz lasa dzeju un pārzina formas. Man kaut kā būtu mierīgāks prāts, ja cilvēks, ja teiksim, ir situācija, kad atzējo tulkotājs un pēc tam ir dzejnieks ir redaktors. Jā, man, tāpēc... man arī nācēs līdzīgā veidā salēka Kārla Vērniņa strādāt, kur es tulkoju, un viņš tālāk to, to atzējoja par redaktoru. Jā, lūk, lūk, tas man liekas ir visam sakarīgs variants. Jo tā dzeja jau ir tik, tā, tik dažādi, galu galā. Nav jau tā, ka dzejnieks automātiski ir kaut kāds viss atslēgas. Es arī, cik es to esmu maz darījis, nejūtos, ka es visu sapratu. Bet reizēm vienkārši ir jāizvēlas. Reizēm tas atzīvējums ir jāpabeidz un kaut kur kaut kāds vārds ir jāieliek. Jā, nu tas ir līdzīgi kā jebkura tulkotāja darbā patiesībā. Tā ir. Un arī Latvijā, cik es zinu, mums ir bijuši vairāki dzejnieki, kuri pratuši prot daudz svešlodas un viņiem bija šī brīnišķīgā iespēja no vairākām svešlodām arī atzījot. Taču tad, ja šī valodas zināšanas nav, bet ar kaut ko gribas kādu valodu strādāt, tad, protams, palīdz sadarbība ar tulkotāju. Jā, tieši tā, jā. Un arī, tad, man liekas, ka tajā brīdī, kad cilvēks prot vairākas valodas, tad tas viņas vienu otrai savstarpēji palīdz, gan savu tekstu rakstīšanā, gan atzījā. Nu, vienkāršāks piemērs ir, teiksim, kad Arvis Viguls, viņš prot ļoti daudz tās Balkānu valodas, kuras ir savstarpēji līdzīgas, bet viņām ir dialektu līmenī vai kaut kādu vārdu izvēles līmenī atšķirības, nu, kas šo savstarpēju līdzīgo valodu pazīšanu palīdz. Tas bagātina jebkuru tekstu. Noteikti. Kā ir ar atzījošanu pretējā virzienā, vai tu esi kaut ko no latviešu dzejas atzījos angliski? Teiksim tā, jā, bet privātiem nolūkiem, kad ir ārzemju draugi, kuriem es ļoti gribēju kaut ko parādīt, tad es esmu viņiem atzījojis un bija Latvian Literature platformai bija tā, ka viņi man gribēja mani paņemt kaut kāds dažus dzejoļus, ko sūtīt, jām gadījumā kādai, teiksim, kādam lasījumam es interesētu. Un tad es uzņēmu uz savas dzejoļus atdzīvot, tāpēc, ka es jūtos, ka mana angļu valoda nevis tādā ikdienas līmenī, bet es arī gan daudz lasu angliski dai literatūru, lai es varētu vismaz ar savu tekstu mazliet strādāt. Un tad, starp citu, es saskāros ar to, ka ar savu tekstu bija ļoti grūti strādāt, jo zināju tās lietas, kuras tikai latviski ir sakarīgas un kuras citās valodās vairs neskan. Un tas, starp citu, tieši tā arī bija, ka otrā galā bija redaktore, dzejniece, kuras dzimtā valoda ir angļu. Tad tieši tās arī sanāca, kā es teicu. Jā, ir ļoti labi, ja izdodas tik pie šādas sadarbības. Es nedaudz sasmaidījos par to, ka tu teici, ka tu biji latviešu valodā izmantojis kaut kāds vārds, kur pēc tam pašām vajadzēja to meklēt angļu valodā, vai ne? Tā, tas nonāca tā kā arī varbūt tādā situācijā, kā būtu citiem atzējot tavu dzēju, vai ne, ko viņi domā. Jā, tieši tā. Domā. Man sanāca, ka manu dzējoļu izvēle vadīja ne tikai tas, kur man ir mīļākie dzējoļi, bet arī kursus. Spēšu sakarī kaut kā pārtulkot. Parunājam vēl kā par kādu dzejas virzienu, kas mūsdienās ir gana populārs. Ne tikai dzejā, bet mākslā vispār tas ir konceptuālisms. Jā. Un es atceros, cik aizrautīgi tu divreiz divi semināra dalībniekiem rosināja veidot dzejoli no nejauši izvilktiem vārdiem, kas bija izgriezti no Delfu vai no kā citu portālu ziņas. Es atceros, cik aizrautīgi viņi to darīja, cik priecīgi viņi bija par rezultātu, un ka no it kā no tāda vienkārša ziņu teksta to dzeja, to radošu tekstu. Sanāk, ka dzeja ir visur. Par dzeju var kļūt jebkurš teksts, vai ne? Principā, jā, dzeja ir tas, kā tas teksts ir sakārtots, un arī kā viņu lasītājs lasa. Tas ir svarīgi.
Tas uzdevums, ko mēs pildījām nometnē, tas ir, viņš ir iekļauts, tas ir dzejols, Tristan Cerā dzejols, franču cēnieks, kas ir iekļauts latviski vācu dadējas dzejas izlasē, kurš arī tieši tā ir, viņš ir vizuāli izkārtots, bet viņš tā ir tāds arī tas saturs, ņemiet avīzi, ņemiet šķērs, izvēlēties avīzē kādu rakstiņu, kurš būtu apmēram tik garš, cik jūs iesaklēties dzejols, izgriezēt rakstiņu un tā tālāk. Tas tā kā dzejnieki jau ilgu laiku par to domā, dadēsims ilgulā ir gandrīz, nu, 20. Gadsimta sākums ir jau pagājis kāds laiks. Es atceros, ka par konceptuālismu runājot, uz tās arī tev bija, es neatceros tad, vai tā bija ideja, vai jau tapis dzejos, ka tu grasies ņemt vairs Vītis Freibergas runas. Jā, tas man bija, jā, tas man bija jau kā 15. Gada nometnēts to arī, jā. Un kas no tā tapa, tad izstāst par to savu ideju nu, un to rezultātu? Tātad Kārļa Vērdiņa vadībā, tas bija, es pirmo reizi sastapos ar, nu, es zināju par konceptuālo dzeju, bet es pirmo reizi biju spiests viņu rakstīt, un togad nomedas koncepcija bija, un konceptuālā dzeja kopumā ir ļoti bieži sauc neradošā rakstīšana, proti uzstādījums ir ņemt esošu tekstu fragmentus un sakārtot pa savam, it kā tas būtu automātiski. Un manā gadījumā tas tiešām bija kaut kas, ko it kā varētu izdarīt arī dators. Tātad es paņēju, Ventspils rakstnieku mājā bija Vairs Vītis Freibergas runu grāmata 4+4 ir bezgalība, man liekas, viņas sauc. Un tur ir visas viņas prezidentūras laika runas, vai visas lielākā daļa. Un es ņēmu no pirmās runas pirmo teikumu, no otrās otro teikumu, no trešā trešo un tā tālāk, līdz ar vienu izņēmumu, kas no pēdējās runas paņēma pēdējo teikumu, neatkarīgi no runas garuma. Un sanāca man tā, ka tā runa bija gan drīz vai loģiska. Tādā ziņā, ka runām ir ļoti daudz visādu paradumu un struktūrālu līdzību, kas viņas savēl kopā. Bet reizē bija kaut kāds pavisam smieklīgs vietas un varēja arī redzēt, ka 8 gadi ir savilgti vienā laikā. Tas bija ļoti interesanti, bet patiesībā bija šausmīgi darbietilpīgi. Jo es sēdēju, es atceros, cilvēku blakus istabā dejoja un spēlēja klavieres, un es sēdēju un skaitīju teikumus Vairs Vītis Freibergas runās. Un es skatos 37. Runa, 37. Teikums, un viņi tur arī klabināja iekšā. Vai šo gala rezultātu kaut kur var izlasīt? Viņš ir 15. Gada satorī vasaras, es nezinu, tas nebija gluži grāmatu žurnāls tobrīd vēl, bet nometnes izdevumā uz robežas, vai aizrobežas, kur viņš bija publicēts pilnā apmērā šis dzejols. Viņš arī bija diezgan garš beigās, kā briedamāties. Jā. Kaut kopā daudz runas. Un es viņu esmu kaut kur ielicis savā Facebookā. Bet ja cilvēki var kaut kur atrast grāmatu žurnālu, viņš noteikti tur ir ierakstīts. Brīnišķīgi. Visiem, kurus interesē konceptuālismus, ir vērts aplūkot. Ja tur arī visi pārējie dzejoļi ir konceptuāli. Piemēram, Anna Auziņa lika vairākiem cilvēkiem rakstīt dienas grāmatas un ķirķis. Es atceros, viņš tagad apkārt ar atkritumu maisu un runā par Wittgensteinu. Un Annai Auziņai arī šīs pašas dienas grāmatas ir pārtapušas brīnišķīgā konceptuālismu un dzejas krājumā. Jā, tas ir citādi mazliet, jo tas nav neradošā rakstīšana, tas ir tā kā teātris, vai ne, ka tas ir kā dokumentāla filma, kur ir, tas tomēr ir iestudēts, viņi ir izvēlējusies, ko viņi rediķē, un tā, bet un tas ir tik un tā brīnišķīgs, jā, es visiem ļoti iesaku lasīt Annas Auziņas Annas Pūļo. Kas tev pašam šobrīd radošajā darbā, dzējā, atdzīvošanā procesā kaut kas top, kaut kas ir padomā? Es esmu aizsūtījis piesardzīgi iespējamam redaktoram savu iespējamo depiju, tāpēc, ka... Izklausās ļoti piesardzīgi. Nē, nu, tādā, es aizsūtīju ar domu, ka es arī teicu, ka jāna gadījumā tev liekas, es aizsūtīju Arvim Vigulam, es Arvim teicu, jāna gadījumā tev liekas, ka es vēl neesmu gatavs, tas ir ok, un tā arī saki, un tad viņš vienš redzēsim, ko viņš teiks. Jo tam devijām ir tā, ka viņas tomēr, viņām ir jāaptver lielu, diezgan it kā tādu pašu laiku, kā jebkuram citam krājumam tie varētu būt 4 vai 5 gadi, bet uz pirmo krājumu tas ir laiks,
kura ietveros tā rakstība ir tik daudz reizes cilvēka mainīcies, kamēr viņš pirmo reizi saprot, ko viņš ir pateikt. Un tā pabeigtā darba sajūta nav runa par to, ka šī obligāti būs kaut labākā grāmata pasaulē, bet es vienā brīdī skatījos uz to savu dokumentu un es domāju, nu jā, tas ir viens pabeigts kopums. Un jautājums par to ir, vai tas arī kādam citam liksies viens pabeigts kopums, arī, protams, ar kaut kādu kvalitātes latiņu. Izņemot to, es šādus tādus dzīvojus mazliet rakstu, nepabeigt vairāk tekstu ir. Atzējas ziņā garajā pupā man būs viena amerikāņa autora atzējot. Garā pupa ir igadējs bērnu dzējas izdevums. Un patiesībā šobrīd es strādāju pie bakalaura darba, tāpēc dzējai tik daudz laika nesanāk. Parunājam par tavu bakalaura darbu, par tavām studijām. Tu studē antropoloģiju un ivritu orientālo un Āfrikas studiju skolā Londonā. Jā. Kāpēc tāda izvēle? Kāpēc antropoloģija? Kāpēc ivrits? Antropoloģija man bija... Man vienā brīdī... Nu, atkal tas ir viens no tiem stāstiem, ko cilvēki sev stāsta par to, kāpēc viņi tā dara tās lietas, kuras viņi dara. Man ļoti patīk, kad man draugi nāk pie manas ciemos. Kaut kādā ziņā vairāk nekā pašiem ciemoties pie draugiem. Man patīk gatavot ēst, man patīk apčubināt cilvēkus un censties būt labam namatāvam. Un es kaut kādā brīdī pamanu, teiksim, ja mēs esam kaut kādi 5 vai 6 cilvēki, tad mums ir viena kopīga saruna. Ja mēs esam kaut kādi 9 cilvēki, tad cilvēki nodalās grupiņās. Un tad, cik man varēja būt kādi 16 gadi, 17 vidusskolā. Un es sāku domāt par to, kāpēc tā ir. Un es sapratu, ka tās ir tās lietas, tie ir tie jautājumi, kuri man varētu interesēt. Un tad izrādījās, ka, nu, pēc tā, ko cilvēki man teica, antropoloģija likās labākais variants, lai uzdotu tādus jautājumus. Skaidrs, ka tā nav praktiskākā izglītība, bet, nu, tā man sanāca par ivritu savukārt bija. Tur gan man nav nekāda interesanta stāsta. Es literatūras sakarā biju izdomājis, ka es gribētu mācīties arābu valodu, papildus mazliet, tāpēc, lai būtu iespējams kādreiz tulkot. Arābu valodas stundu laikā man bija citas antropoloģijas lekcijas, un tad es paņēmu ivritu, jo tā ir radniecīga valoda. Es viņu gadu nomācījos tādā brīvā līmenī, un es domāju, ka es tam veltīs gadu, un ir vērts pāriet uz apvienoto grādu, respektīvi, ka man ir pusi antropoloģija un pusi ivritu. Un tad es arī pavadīju gadu Jeruzalemē mācoties ivritu. Tā kā nav, tur īsti nav normāli paskaidrojumi, kāpēc es to izdomāju darīt. Gads Jeruzalemē, tas ir diezgan daudz, vai ne? Jā, tas bija diezgan ilgs gads, pēc sajūtām. Tāpēc, ka kultūra ir atšķirīga, vai kāpēc tev likās pēc sajūtām, ka tas ir tik ilgs? Tāpēc, ka tas ir tālāk fiziski, un tāpēc bija visādas sakritības, teiksim, tas mācību gads sākās agrāk, viņš sākās augustā ar mēnesi intensīvā valodas kursa. Tad man bija pēc tam brīvs laiks, bet tās bija 3 nedēļas, kur laikā es Latviju neatbraucu. Es nebiju mājās uz Ziemassvētkiem, jo Izraēlā Ziemassvētkus nesvin. Un attiecīgi man Ziemassvētku laikā bija eksāmeni. Un tas attālums kaut kādā ziņā nosaka to sajūtu par to, kur es esmu un cik es ilgi esmu projām. Turpretim Londonā, kad es esmu, skaidrs, ka man ir kaut kādi draugi Londonā latvieši daži. Un uz mājām atvedot ir mazliet tuvāk. Man ir kaut kādā ziņā tā rutīna pāris gadiem. Nepas patišu pašā Londonā, bet ceļā no Latvijas uz Londonu. Bet ar Izraēlu bija citādi. Varbūt tāpēc man likās, ka tas bija garāks gads. Kā tev veicās ar valodas apguvi? Kā tu vērtē savas ivritu zināšanas šobrīd? Man pirms pāris nedēļām prasīja, vai es varētu kaut ko atdzīvot no ivritu, un es pat esmu mēģinājis pāris dzīvos, ir tāds Dāvids Avidans, kurš man ļoti, ļoti patīk, viņš ļoti rotaļīgs ir, bet es sapratu, ka es nevarētu tulkot no ivritu, es teiktu tā, ka es būtu turists mazā ciemā Izraēlā, kur nerunā angliski, es tiktu galā. Es ļoti daudz varu pats pastāstīt par sevi ivritā, bet man ir mazs nabadzīgs vārdu krājums, tāpēc es nesaprastu, ko man kāds cenšas pastāstīt. Man liekas, ka tas gads bija izšķirošs tādā ziņā, ka tas man palīdzēja pārkāpt tos slieksni, kurā es zinu tikai kaut kāds gramatikas rudimentus uz to, ka es, teiksim, es varu lēnāk garā boksterēt tekstu, lasīt, nerediģētu tekstu, nezinot gluži visus vārdus. Man bija tāda, es ar vienu kursu biedreni, es nopirku Harry Potter ivritā, pirmos divus Harry Potterus,
un mēs sēdējām kafejnīcām garā viņu lasījām. Un kaut kā jau mēs tiekam uz priekšu. Tā kā. Es CV rakstu, ka man ībrits ir vai no A2 vai B1. Es nezinu, vai tas ir gluži precīzi, bet tas ir labākais, ko es varu iedomāties. Un tu minēji, ka tev šobrīd tāds procesā ir tieši bakalāra darbs un jādomā par to, par ko tu raksti savu pētījumu? Es rakstu savu bakalāru antropoloģijā par to, kā Latvijā, sanāk, man teica, ka man vajag anonimizēt tos datus, lai arī Latvijas mērogā, manuprāt, ir neiespējami, bet Latvijā kādā universitātē, kā organiskās ķīmijas studenti iemācas strādāt laboratorijā, respektīvi ir tie universitātes darbinieki, skolotāji, pasniedzēji un citi darbinieki, kas ir pētnieki, kas nodarbojas ar projektiem un kas, teiksim, pat privātajiem veids pasūtījums, teiksim, ja kāds farmaceitu uzņēmums kaut ko grib. Un tad jautājums ir, kā bakalaura studenti, kā maģistra studenti kļūst par daļu no šīs profesionālās komunas. Es plānoju arī studēt maģistratūrā tālāk zinātnes un tehnoloģijas studijas, kas ir antropoloģija, kas pēta tieši dabas zinātniekus, visādas tādas lietas. Vai, tad ļoti, patiesībā, pirmā doma bija tāda neparasta tēma, kā pie tāds var nonākt, bet pēc tam, ja tā padomā, tiešām antropoloģijas studijas jau patiesībā var veikt visur, vai ne? Visur, jā, kur ir cilvēks. Visur. Jā, visu, ko tad dara divi cilvēki kopā. To, ko dara vairāk nekā viens cilvēks. Jā. Un tās darbs ir kaut kā interesanti. Un tās darbs, tā kā tu studē Londonā, tad tās darbs arī top angliski, vai ne? Darbs top angliski, bet darbs top Latvijā. Nu, proti, es ievācu datus, es intervēju cilvēkus Latvijā, bet man darba vadītāja ir no manas Londonas universitātes un tā. Es šobrīd pats, nu, tā kā man viss ir pārcelts uz internetu, es esmu Latvijā, es esmu repatriējies un izgājis izolāciju, tad es sēžu šeit un viņu rakstu, vai slinkoju un saku visiem, kas viņu rakstu. Bet jā. Un tas arī ir ok, tāpēc, ka tie, nu, protams, speciālisti ir visur pasaulē, un arī tā mana darba vadītāja, viņa specializēta nav zinātnes antropoloģija, bet tik un tā ļoti daudz vērtīgas literatūras man ir ieteikusi. Man tev par valodu runājot, vienu jautājumu gribas tev uzdot, tā kā tu pats esi jaunās paudzes pārstāvis. Es arī daudziem jautāju par to, kā tu vērtē jauniešu valodu. Mēs te sākām runāt par angļu valodu, par latviešu valodu, tieši Latvijā. Nu, man ir grūti spriest, jo es pēdējos gadus Latvijā esmu mazāk nekā plusi no savu laiku. Kaut arī, protams, tagad es būšu Latvijā kaut kāds 5 mēnešus no vietas, sākot no tā mērķa vidus līdz septembrim. Man liekas, ka nav tik traki, kā cilvēki saka. Nu, ir ļoti viegli teikt, ka vai viss ir visam kārtībā, vai viss ir briesmīgi. Man liekas, ka man nepatīk, un arī savā valodā man nepatīk, tā kalku pārņemšana, vai nu, ka ir angliski iestatpinājumi, vai arī ir kaut kādas šausmīgas stulbi pārtulkotas frāzes patiešo. Bet no otras puses tā ir liela imperiāla valoda, kur šobrīd ir galvenā valoda pasaulē, un tas ir kaut kādā ziņā neizbēgām. Bet man liekas, ka cilvēkiem ar savu latviešu valodu ir, nu, cilvēki tik daudz un dažādi. Kā mēs varam zināt, vai pirms 100 gadiem, nav jau tā, ka pirms 100 gadiem visiem bija brīnišķīgi, plaša, daudz, nu, daudz slāņaina valodas izpratne, un tagad tā ir zudusi kaut kur. Es domāju, ka tas vidējais līmenis, iespējams, ir nemainīgs. Noteikti bija vācu valodas ietekme liela pirms. Vācu valodas ietekme, krievu valodas ietekme, bet arī pirms tam cilvēki neprata lasīt un rakstīt vienā brīdī. Nu, un tagad teikt, ka ir kaut kāda degradācija notikusi, es arī tam īsti negribu ticēt. Un arī man tagad ir liels prieks, es neatceros, vai tas bija, vai mēs paspējām to īsti, mēs tikai garām ejot pieminējām kalambūru, bet man liekas, ka šī Facebook grupa, kur tagad ir kaut kāds 6000 cilvēku parāda, ka ir ļoti daudz cilvēku, kuriem ir interesanti domāt radoši latviski. Un tas arī tas, kas, manuprāt, nosaka to valodas veselību, cik daudz cilvēkiem ir interesanti viņā domāt ārpus tā ikdienas līmeņa, un cik daudz arī kaut kādas, nezinu, kaut kādas varas pozīcijas to ļauj, jo man liekas pilnībā muļķīgi, teiksim, cilvēkiem piesieties par to, vai viņi saka kaut kur ierasties laikus vai laicīgi, tādā ziņā, ka ir tik daudz, nevis, ka šī nav būtiska atšķirība, bet ka ir tik daudz vairāk pozīciju, kurās par to valodu domāt.
Tā kā man ir liels prieks par jebkuru cilvēku, kurš tajā valodā brīvi un radoši domā. Manuprāt, arī tas ir tas, kāpēc angļu valoda ir tik liela, tiksim, nezinu, kā lai to saku, par sociolektu daudzveidību, ka ir cilvēki, kuriem ir kaut kāda vide, kurā valoda attīstīt pa savam. Un tas ir tas, kas varbūt mums mazliet ir trūcis, ka gan tīri tā runātāju skaita un vidas dēļ nav tik daudz izdevību valodu attīstīt pa savam tik ātri, kā tas notiek kaut kādās lielās valodās, un tāpēc ir ātrāk pārņemt no šīm lielajām valodām nekā izdarīt savu. Bet, piemēram, es vakar redzēju, jautājums no manas puses, vai šim podcastam ir kaut kāda vecuma robeža? Nē, noteikti nav vecuma robeža. Stāsti, okay. Ko tu vakar redzēji? Vai sakot, kalambūrī, kādam bija, kāds bija ielicis joku, kurš man nelikās izcils smieklīgs, kas par ka ekrāns ir cilvēks, kurš internetā ir nepieklājīgs. Tas man likās, nu, tas ir aha, tas ir okay, bet kāds bija ierakstījis, vai tas nav, nu, tā kā tas kaila foto. Un kāds atbildēja, ka nē, tā ir cīzziņa. Man liekas, ka cīzziņa ir izcils vārds, un es viņu izmantošu turpmāk. Jā, man ļoti patīk tava tēze par to, ka patiesībā jo vairāk ir iespējas un brīvības valodā izpausties radoši, jo labāk tas ietekmē pašu valodu un tās attīstību, ka nav patiesībā jābaidās no šīs brīvās izpausmes un jāvairās patiesībā no dažādiem ierobežojumiem. Nu jā, jo tie arī ir tie, kas cilvēkus padara tādus tramīgus runāt daudzveidīgāk, un skaidrs, ka mēs tad nenokļūt, nu, ir divi varianti, vai mēs cenšamies nosargāt kādu super tīru valodu, kurai nav nekādu piemaisījumu un nekas netiek pateiks nepareizi, un tad, manuprāt, rezultāts ir tāds, ka cilvēki aizgūst kaut kādus svešvalodu kalpus, kad viņiem nav iespēja pateikt to savu personisko, to, kas ir sirds, vai arī mēs mazliet palaižam vaļīgāk tos grožus un skatāmies, kas notiek. Un ne jau kaut kādā, nav runa par kaut kādiem likumiem vai skolām, bet vienkārši tādā sadzīves kā līmenī. Un tas nav obligāti par stilīgiem vai smieklīgiem vārdiem. Teiksim, man draudzene, viņa teica, ka viņa kaut kur izlasīja, ka podcastus kāds sauc par skaņu žurnāliem. Un viņa tā arī tagad sāk teikt. Un nav jau visam jābūt vienā vārdā, bet tas ir skaņu žurnāls. Man savukārt nav skaidrs, kāpēc ir runa par, teiksim, par kaut kā straumēšanu vai kaut ko tādu. Nevis tāpēc, ka tas būtu kalks, bet tāpēc, ka es nesaprotu, kāpēc mums nedara vārds tiešraide arī internetā. Nu, ar ko viņi būtiski atšķiras? Tas ir mans kaut kāds personiskais cilvēks, kuriem katram ir tas savs kaut kas, kas viņu kaitina. Man kaitina straumēšana. Bet tiešraide notiek reāla laikā. Straumēt tu vari arī to, kas nav tiešraide. Cik es esmu redzējis, ka šo vārdu lieto tieši, lai aprakstītu cilvēkus, kas internetā nodarbojas ar interneta tiešraidēm, teiksim, mm-hmm. ka tu straumē kā radītājs, ka tu straumē kā tu spēlē datorspēle. Yeah. Bet arī tādā gadījumā taču šis vārds ir izplūdis un viņš ieņem tik daudz pozīcijas, ka viņš kā jauninājums, nu, var sakot, šis, mums katram ir jaunvārds, kur mums patīk un nepatīk, šis konkrēti man īsti nepatīk. Vēl es varu redzēt, ka man ļoti patīk, teiksim, ka hashtag sauc par tēmturi, mans liekas ļoti asprātīgs. Man arī, ļoti patīk. Tā, ka viņš ir iesēties oficiāli un, diemžēl, žurnālisti ir spiest lietot oficiāli noteikts, vai viņiem ir ieteikts ļoti spēcīgi lietot mirkļu birku, kur vienkārši neskan tas līdzskaņa čemurs vārda vidū viņa vienkārši nonāvē, bet tēmturs ir tieši tas, kas tas ir, viņš tur tēmu. Un man liekas, ka nonāvē arī tas, ka tur ir tā birka, kas ir tomēr no arī tāds kalks. Neviens arī nesaprot, bet arī cilvēki neteiktu birka, tieši tā, nu, tas arī ir kaut kādā ziņā ar negatīvu pieskaņu, kaut kam piegabināt birku ir apzīmogot neparasti kurš labākajā veidā. Man gan liekas, zini, kāda te ir problēma ar terminiem vispār latviešu valodā, ka ļoti daudziem terminiem latviešu valodā ir sinonīmi, kam vispār nevajadzētu būt terminoloģijā, nevajadzētu būt sinonīmijas. Bet mums, ja mēs paskatāmies, piemēram, terminu vārdnīcās, nu, vai termini GOLV vai akatermā, kas, nu, kuram tuvāks, tad tam pašam tēmturim tur būs gan tēmturis, gan mirkļi birka, gan atsaucas birka un tā tālāk. Ja būtu viens vārds,
tad būtu daudz vieglāk. Tad nebūtu arī šā izvēlē, kuru tad mūsu redakcija izmantos vai kur es izmantošu savā rakstā. Bet tad tas piedāvā cilvēkiem iespēju izvēlēties un apjukumu uzreiz. Un vēl arī tas, ka termini, nu teiksim, mēs esam pieraduši pie terminiem angliski interneta vidē vai datoru terminiem, jo viņi ir visādās programmās, kuras mēs esam lietojuši, un latviski šie termini ar laiku ir tikai radušies. Rezultātā ir tā, ka, teiksim, ja terminus izmanto tikai kaut profesionāla sabiedrības daļa, tad, nu, nav, ne, skaidrs, ka ne visiem terminiem ir jābūt visiem saprotamiem, ne, teiksim, nav visiem obligāti jāsaprot, Jā. Kāds arī rakstniecības terminus vai maketēšanas terminus vai mazumsko, bet tas arī ir daļa no iemesla, ka ne, varbūt nav visiem vārdiem jābūt, visiem vienmēr saprot. Un par to straumēšanu man arī likās tas, ka angļu valodā ir daudz izteiktāk veidot jaunas nozīmes, piešķirt uz to metaforiskā pamata. Nu, piemēram, pele vai ne, datoru pele. Un tā kā straumēšana angļu valodā, nu, tā kā no vārda strauma. Latviešu valodā tas nav tik izteikti. Mēs šīs metaforas patiesībā esam arī pārņēmuši no angļu valodas. Un varbūt tāpēc nevienmēr mums ir viegli tās pieņemt. Un bet dažas no šīm metaforām ir ļoti loģiskas. Man liekas, man datoru pele liekas ļoti brīnišķīgi. Par straumēšanu man viens draugs teica, ka viņam savukārt problēma ar šo vārdu arī angliski, viņam nepatīk šis vārds, jo viņš nenorāda uz to, ka, ko tu tieši dari. Protams, kā jūs teicat, tu varbūt gan straumētājs, kurš rada saturu, gan straumētājs, kurš patērē saturu. Mm-hmm, vārds, patiesībā reāli nenorāda, ko tu dari. Bet ja tu skaties tiešraidi vai tu, teiksim, tu kaut ko raidīt, ir skaidrs, ka tu esi raidītājs. Tā kā, protams, ir visāds, nu, ja mēs tik ļoti iezināmies valodā, skaidrs, ka mēs ko atradīsim tas tehniskās detaļas. Bet es to neuzskatu par kaut ko sliktu, un arī es nedomāju, ka vienmēr latviski ir, tas ir tāpēc, ka kaut kas ir latviski, teiksim, kad cilvēki smējās par to, ka grozām grāzes ir stulps vārds. Es domāju, ka fidget spinner ir tik pat stulps vārds, un viņš ir pelnījis tik pat tādu pašu tulkojumu. Tā. Jā, mēs droši vien varētu šeit runāt par valodu un vārdiem vēl ilgi, bet arī saistībā ar vārdiem un atgriežoties pie dzejas, ko tu ieteiktu kādam, kurš vai kura jau ir ilgu laiku domājis vai neilgu laiku domājis par to, kā arī gribētu kaut ko uzrakstīt? Ko sākt? Man ļoti palīdzēja, ja es būtu paškritiskāks, es nerakstītu, tāpēc ka sākumā noteikti rakstīju ļoti slikti. Tāpēc mans ieteikums ir vienkārši rakstīt, atrast kaut ko, mans ieteikums noteikti ir ļoti daudz lasīt. Nu, lasīt dažādas lietas, lasīt vecus un saprotamus un mīļus dzejoļus, un lasīt jaunus dzejoļus, kur ir jocīgi, un rakstīt, nedomājot par to, vai tas būs kāds tur jauninājums vai kaut kas ģeniāls. Tāpēc, ka sākumā tas nav iespējams, un ir vienkārši jāietrenē roku. Un arī, man liekas, ka rakstīt ir veselīgi. Man liekas, ka rakstīt ir veselīgi arī tad, ja cilvēks to nekur beigās nepublicē. Tā kā cilvēkiem, kas gribētu rakstīt, es arī gribētu teikt, lasēt un rakstīt. Varbūt palīdz kādam stingras formas, teiksim, tas tagad it kā ļoti daudz raksta, Verlibrā, kas nozīmē bez atskaņām, bet varbūt kāds tiešām grib uzrakstīt sonetu vai uzrakstīt četras pantus četrindēs. Es domāju, ka sevišķi sākumā tas var ļoti palīdzēt vienkārši izlikt, atbrīvoties no tām bailēm un kaut kur sevi izlikt noteikti. Un es tā iedomājos arī, ka patiesībā tas pats kalambūrs ir laba iespēja, kur roku ietrenēt. Man es šajā Facebook grupā patiesībā var veidot, nezinu, šīs frāzes vai rindas, un šādi arī izpausties radoši. Noteikti tas ir veids, ka izpausties radoši. Ap dzejas dienā, man liekas, tā bija lieta, ko aizsāka 18. Gada dzejas dienās, ir Facebook grupa dzejas rupors, kas ir tieši cilvēkiem, kuri ir, teiksim tā, un es bez vārdu sliktās nozīmes, bet amatieri ir rakstnieki tādā ziņā, ka viņi... Nu, ka viņi sāk, ka tas ir viņu pašu priekam un izmēģinājumam, un tur ir īsti dzejnieki, man liekas, ka tur bija Eipurs un Tomašs, kas pēc tam dod kaut kādas atsaucenes, un visi viens otru šajā grupā var atbalstīt un paskatīties, kā iet. Un no tiem cilvēkiem pēc tam arī tiešām tālāk var izaugt, nu, kad cilvēkus turpina rakstīt pēc dzejas dienu beigām. Liels, ka mēs to noteikti pieliksim arī piezīmēs, dzejas rupors, ja? Jā, dzejas rupors.
Tas nav tieši šobrīd vēl, bet arī, piemēram, arī, cik es zinu, visādās pilsētās, es pats dzīvoju Rīgā, bet es zinu, ka visādās pilsētās arī ir pasākumi savējiem, vienkārši literatūras vakari, kur var parunāt bibliotēkās. Nu, noteikti, ja kāds autors ir atbraucis ciemos, viņam var paprasīt, teiksim, es zinu, ka Inga Pizāna braukāja pa Latviju un ir, nu, jā, noteikti izmanto šīs iespējas satikties ar autoriem. Ir tāda sliktā tendence, manuprāt, rakstīt cilvēkiem Facebookā, nepazīstamam autoram, prasīt padomu, varbūt tas nebūtu guži īstais, bet nu jā, ja kāds atbrauc, noteikti tiem var paprasīt. Tas, protams, nav šajā brīdī, bet varbūt nākamgad. Jā, kādā ziņā nebaidīties no tā. Nē, noteikti. Ir vēl kāda raksta darbi, ko tu regulāri veic, un nesen arī Satori LV iznāca tava recenzija par Artūra Skuteļa albumu, Lavīna, proti tu rakstīji hip-hopa recenzijas, Latvijas hip-hopa recenzijas. Jā, jā. Es teikšu, ka es lapojos ar to, kā es viņus rakstu, man patīk. Kas ir laikam svarīgi, ja cilvēks kaut ko rakstu. Un arī, man liekas, svarīgi pateikt, es lapojos ar kaut ko, ko es daru. Tas nevienmēr paškritiskajiem cilvēkiem tā to iznāk pateikt, vai ne? Jā, bet man ir svarīgi rakstīt tā, nu, teiksim, man ļoti daudz ir draugu literatūras komunā sevišķi, vai kas vienkārši nav saistīti ar mākslām, kuri neklausās rēt. Un tad ir jāraksta, manuprāt, tā, lai cilvēks, kas neklausās kaut ko par to albumu, tik un tā saprastu, lai tas recenzijas teksts var stāvēt pats par sevi. Bet, lai cilvēki, kas ir iekšā komunā, nejūtas apčakarēti. Es kā cilvēks, kas klausos repu, esmu lasījis labu mūzikas kritiķu recenzijas par repu, kurās es nenoķeru to, ka šis cilvēks saprot to plašāko kontekstu. Tāpēc es gribēju kaut kā trāpīt pa vidu. Un es reiz dzirdēju tevi sakām, man liekas, arī divreiz divi nometnē, tu teici, ka reps un hiphops tavuprāt ir mūsdienu dzeja. Vai pakomentēsi, kā tu to domāji? Es ceru, ka es tā neteicu. Tas ir izplatīts uzskats. Es varbūt par to runāju, varbūt runāju par šo uzskatu. Jā, pakomentēji jebkurā gadījumā, kas bija tas? Tas varētu būt, es tam piekrišu tādā ziņā, ka viņš šobrīd tagad ieņem to lomu, kuru kādreiz dzēja ir ieņēmusi. Proti, ka tas ir populārs saskarsmes, radošs saskarsmes veids ar valodu daudziem cilvēkiem, kurš ļoti bieži izsaka kaut kādu politisku problēmu, teiksim, arī Latvijas hipopā no pašiem pirmsākumiem. STA pirmais albums, manas pilsētas skati un arī, teiksim, Ozola rajonas un tā tālāk. Tas tomēr stāst par kaut kādām tām sociālām realitātēm. Tā, bet no otras puses tā naudzēja tādā ziņā, ka tas veids, kā reps strādā ar valodu, ir pavisam cits, manuprāt, nekā tas, kā dzējas valoda strādā. Un reps arī ir gan ilgi tagad jau bijis, lai viņa valodas tradīcija, nu var runāt par kaut kādām repa tradīcijām, kuras viņas nebalsta dzējas tradīcijās, viņas ir, man liekas, ka tas, ko dzējas lasītāji reizē nesaprot, ir tas, ka repu nedrīkst vērtēt, pēc tā vai viņš izklausas pēc dzējoja, un arī, nu, reps ir spējīgs pats pastāvēt pēc saviem estētiskiem kritērijiem. Tādā ziņā, manuprāt, reps nav kā dzēja. Kas ir tās? Tu minēji, ka tur ir īpaši valodas noteikumi. Kas te ir? Nu, repā, nu, teiksim, dzējā tagad, kad ļoti daudz arī raksta cilvēku verlibrā, tas stingras formas un atskaņas, viņas nav tik būtisks, bet repā varbūt tā, ka, teiksim, kaut kādas lietas savirknē tikai tāpēc, lai rīmētu, un tas ir kaut kāds meistarības veids, kurš dzējā varētu skatīties pašmērķīgs, bet repā tas ir svarīgi, teiksim, repā ir tāds formāts reprezents. Reprezents ir reps, kas ir par to, cik es kruti repoju labāk par jums visiem pārējiem, un jūs esat slikti un stulbi, un tas ir tāds ļoti tāds mačo izpausmes variants varbūt, bet nu, tas ir formāts, tas ir neobligāti valodas slāns, bet tas ir veids, kurš ir loģisks repā, bet citur viņš neiederētos.
Es domāju, ka repā ir ļoti svarīgs ne obligāti gudrība tādā intelektuālā ziņā, bet atjautība un ass prāts un spēja ļoti ātri reaģēt. Repā ļoti bieži, piemēram, mijās kaut kādas atsaucas uz tikko notiekošo kaut kādiem politiskiem notikumiem un uz literāriem darbiem. Un tas ir tāds sajūta, ka tas ir milzīgs tāds, tā kā tāda zupa, kurā visi valodas slāņi var jaukties, un tas ir okay. Tāpēc, ka tas tā kā uguns, tur vienkārši sprakšķ, un viss kaut kas lec ārā. Tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi repa. Dzeju tomēr ir sakārtotāk pēc būtības, tāpēc, ka teksts uz lapas, viņš kļūst, nezinu, reificēts, iesaldēts. Pat rotaļīgi dzejoļi uz lapas mazliet sasals. Paldies par šo komentāru. Ļoti interesanti. Vispār bija ļoti interesanti ar tevi aprunāties un izrunāt tik daudz tēmu šajā stundā. Paldies, ka piekriti. Jā, paldies. Un paldies par šo sarunu. Šodien runājām ar jaunākās paudzes dzejnieku un atdzejotāju Edvardu Kuku. Aprunājāmies par viņu oriģinālu dzeju, gan arī laikmetīgās amerikāņu dzejas atdzejojumiem un arī valodām. Rādījuma piezīmēs atradīsiet īsu pārskatu par šodienas sarunu, kā arī noderīgu informāciju un saites. Paldies, ka klausījāties un uz tikšanos nākamajās pieturzīmēs. Papildu informāciju par pieturzīmēm un nākamajiem raidījumiem meklējiet mūsu Facebook lapā Pieturzīmes. Priecāsimies, ja dalīsieties ar šo raidījumu.